pēc gada pārtraukuma atjaunots sporta deju festivāls Madonas Valsis. Tas Madonas pilsētas kultūras namā pulcēja 100 pāru, jeb teju 200 tejot gribētāju dažādās vecuma grupās. Dalībnieki bija sabraukuši no vairāk kā 10 Latvijas pilsētām, lielākoties no Vidzemes. Atbraukuši bija dalībnieki arī no Igaunijas, tā vien šķita, ka lielais Madonas kultūras nams ir par mazu. Viņi sadalīti pa plašu grupām un ir atdalīti jau tādi dejotāji trijās grupās, kas dejo jau sacensībā. Jauniešiem dejošana ir ne tikai hobijs, daudz sasniegts arī ārpus Latvijas. Daļa no viņiem sapņo arī par karjeru dejošanā. Es vēlētos it kā ar dejošanu saistīt, bet ne tikai es domāju, ka strādāt mācīt mazus bērniņus, maziņus, un tad arī it kā strādāt kaut kur citur. Mani sauc Andrejs Sakne, un nu, es vēlētos kļūt par skolotāju. Jaunieši atzīst, ka sacensības nav vieglas, taču tas tikai stimulē būt labākiem. Tajās četrās dejās nu, nebija tik grūti, bet sešās dejās gan ir grūtāk. Sacensību organizatori uzskata, ka pasākums ir izdevies, un tas dos jauniešiem papildu stimulu nākotnē. Dot tikai stimulu jauniešiem un izdejoties tiem dejotājiem, kuri nevar piedalīties Rīgā. Viņi pašlaik ir jauniņi, viņi tagad pirmos soļus spēt. Paies laiks, ja viņi kārtīgi trenējās, viņi var arī sasniegt. Kā jebkurā veidā? Viņš var to atstāt kā fizkultūru, sporta kā sportisti vai ne, un viņš var iet uz rezultātu sacensībā. Pāri, kuri dejot prasmi mācījušies jau ilgi, izpildīja 8 dejas. Pārējie atkarībā no pieredzes un iemaņām demonstrēja 6 vai 4 dejas. Iesācēja 2. Tika dejota standardējas – Lēnais Valsis, Tango, Vīnas Valsis, Fokstrots un Quicksteps, kā arī Latīņamerikas dejas – Samba, Čačača, Rumba un Džaivs. Ieguvums no dalības sacensībās ir ne tikai uzvara un medaļas, bet lieliski attīstīta koordinācija un stalta stāja. Sacensības Madonā ar pārtraukumiem notiek jau no 80. Gadiem, tāpēc pasākums plānots arī nākamajā gadā.